Labvakar! Turpinām iepazīstināt ar deputātu kandidātu sarakstiem, kuri pieteikti Liepājā pašvaldību vēlēšanās. Diskusija raidījumā novada izvēles. Un iesāksim raidījumu ar Liepājas vizītkarti. Liepāja ir trešā lielākā Latvijas pilsēta, kur par savām mājām sauc aptuveni 76 tūkstoši cilvēku. Liepāja atrodas Latvijas dienvidrietumu daļā starp Baltijas jūru un Liepājas ezeru. Liepājnieki ir aktīvi, lepni, kā jau visi kurzemnieki, arī nedaudz kašķīgi, bet spītīgi, jo saknes jau vējuši neizplēš. Liepāja var lepoties ar savu profesionālo teātru, simfonisko orķestru, plašajiem mūzikas, sporta un izklaides pasākumiem. Liepāja ir zaļa pilsēta, jo 35% no kopējās pilsētas platības aizņem apstādījumu un dabas teritorijas. Bet Liepāja ir arī zaļa pilsēta pārnestā nozīmē, jo piedāvā vidē draudzīgas pārvietošanās veidus, ir izbūvēta plaša veloceliņa infrastruktūra un vidē draudzīgs sabiedriskais transports tramvajs, kura līnija ir pagarināta un pavisam drīz tiks nodota liepājnieku un pilsētas viesu vērtējumam. Liepāja ir arī rūpniecības pilsēta. Diemžēl ekonomiskā krīze 2008. Gadā smagi skāra pilsētu un iedzīvotājiem tik ļoti nepieciešamās darba vietas samazinājās. Šobrīd bezdarba līmenis ir nedaudz vairāk kā 10% un ar satraukumu visi seko līdzi notiekošajiem lielākajā pilsētas uzņēmumā Liepājas Metalurgs. Tie ir vairāk kā 2200 strādājošie, neskaitot saistītos uzņēmumus. Liepāja aktīvi piesaista Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļus, būvējot ielas, sakārtojot ūdens saimniecību siltumapgādi, ielu apgaismojumu, ieguldot kultūras un pilsētas vidas projektos. Kopējā projekta summa ir 237,5 miljonu lati vai 2026 lati uz vienu iedzīvotāju. Tieši Eiropas Savienības naudas apguva, iesaistot iedzīvotājus projektu īstenošanā, ļāva mazināt sociālo spriedzi un bezdarbu pēc krīzes periodā. No 1997. Gada Liepāja vada Uldis Sesks, iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās viņa vadītā Liepājas partija iegūs 6 deputātu vietas. 3 vietas iegūs Saskaņas centrs, bet pārējās partijas iegūs pa vienai vietai. 1. Jūnijā gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās ir pieteikti 10 vēlētāju sarakst. Par 15 deputātu vietām cīnīsies 118 deputātu kandidāti. Šovakar mūsu studijā mēs esam aicinājuši partiju pārstāvis, lai viņi varētu pastāstīt, kāda viņi redz Liepāju turpmākajos 4 gados. Un studijā esam aicinājuši no Kristīgo demokrātu savienības Aira Audiņu. Labvakar! Partija Mūsu zeme Guntars Landmanis. Sveicināti! Labvakar! Un no par cilvēktiesībām vienotā Latvijā Elita Kosaka. Labvakar! Labvakar! Kā jau minēju iepriekš, Liepājā kopumā ir pieteikti 10 deputātu kandidātu saraksti. Ar 5 mēs jūs jau iepazīstinājām, šovakar iepazīstināsim ar vēl 3. Bet ir vēl 2 saraksti, kuri atteica savu līdzdarību šajā priekšvēlēšanu diskusijā, un tā ir partija par dzimto valodu, kurā ir viens deputātu kandidāts Jeļena Osipova, un politiskā partija Reģionu alians, kurā ir 3 deputātu kandidāts Tīms Lorens, Gustavs Pelēcis un Uldis Rūbezis. Bet turpinot mūsu diskusiju, es došu vārdu tātad partiju pārstāvjiem, lai jūs varētu pastāstīt, kādēļ piedalīties pašvaldību vēlēšanās un kādu jūs redz Liepājas attīstību turpmākajos 4 gados. Tātad vispirms došu vārdu Elitai Kosakai. Lūdzu. Labvakar, vēlreiz cienījami liepājnieki. Es ceru, ka 1. Jūnijā jūs izdarīsiet pareizu izvēli, jo mēs stāvam priekšā tai problēmai, ka 15 gadus pie varas Liepāja ir Liepājas partija. 15 gadus Uldis Sesks ir domas priekšsēdētājs un vienlaicīgi ir arī Liepājas speciālas ekonomiskas zonas priekšsēdētājs, valdes priekšsēdētājs. Un pirms vēlēšanām katru reizi liepājniekam tiek solīts, ka jā, viss būs ļoti skaisti, Liepāja būs darba vietas, mēs būsim attīstīta pilsēta, gadi iet, bet salīdzinot statistikas datus, pavarēs diezgan bīdīga aina. Un šajā gadījumā, pirmkārt, es vēlos norādīt, ka varbūt, ne katram tas ir pieejams, jā, bet es analizēju datus, tā ir tīra statistika. Pirmkārt, Liepājā strauji samazinās iedzīvotāju skaits. Ja 97. Gadā Liepājā bija aptuveni 100 tūkstoši iedzīvotāju, tad šobrīd pēc statistikas datiem ir 75 tūkstoši iedzīvotāju, un ja tā turpināsies, pēc 50 gadiem pilsētas vairāk nebūs. Otrakārt, bezdarba līmenis. 1997. Gadā
kad mums izveidojas Liepājas speciālajā ekonomiskā zona un tika solīts, ka mums būs ļoti daudz darba vietu, tad bezdarba līmenis bija 7,3%. Šobrīd tas ir 10,4%. Tie ir dati 2013. Gada februāris. Un no minēta ir secināms, ka 15 gadu laikā Liepājas partija, kuras solījumi tā arī netika piepildīti, samazināt bezdarba līmeni, tad attīstīt pilsētu, palika tā solījuma līmeni bez izmaiņām, tieši otrādi. Tas bezdarba līmenis pat pieaudzis. Un man nav saprotams, kāpēc Liepāja, kura ir visas iespējas, lai tā būtu piepildīta ar turistiem, kas dotu pirmkārt darba vietas un otrkārt dotu arī ieņēmumus budžetā, kāpēc Liepāja ir kļūsa par pilsētu, kura Latvijā ir zemāki ieņemumi uz vienu iedzīvotāju. Mēs esam vienīga pilsēta Kurzemē, kur piešķirta valsts budžeta dotācija, drusiņ vairāk par miljonu, ja? Jo mums ir trešā zemākā vidē bruta samaksa Latvijā. Nu, kur nu tālāk? Un runājot ar liepājniekiem, ja, runājot ar pilsētas viesiem, man bieži tiek uzdots jautājums, kāpēc Liepāja salīdzinot ar citām pilsētām, izskatās tik nesakopta. Ar notīm apgreznotie trotuāri ir bīstami kājām gājējiem. Ja? Un to sapratīs jebkura sieviete, kura staigā ar augstiem papēžiem. Labi, par visiem šiem jautājumiem mēs vēl turpināsim runāt. Vārds tātad mūsu zemē, Guntars Landmanis. Jā, sveicināt vēlreiz. Jā. Mūsu zeme nolēma kandidāta vēlēšanās tādā jēgā, lai uzlabotu arī tiešām šo situāciju Liepājā. Pirms kādas nedēļas man bija saruna ar vienu leģendāru liepājnieku, Raimondu Vitanieku, kurš kā pa humoram teica, viņš teica, politiķi ir kā balvoži. Pirms vēlēšanām viņi ēd no rokas, pēc vēlēšanām kakāvas galvas. Būtībā tiešām saistībā ar norisēm Liepājā šādas tendences ir vērojamas, un mēs, mūsu zemes pārstāvi, kas sevi apvieno bijušos Nacionālā spēka savienības biedrs, Helsinki 86 dalībnieks, esam nolēmuši piedalīties domas vēlēšanās, lai principiāli un noteikti mainītu šo situāciju, lai cilvēkiem ir cerība, lai arī mazajam cilvēkam, ierīnas liepājniekam ir cerība, ka viņš tiks uzklausīts, ka par viņu rūpēsies, ka tas nav tikai šaurs politisks administratīvas loks, kas izlēmi, kā dzīvot un kā būt. Un šinī sakarā mēs noteikti izmantosim tādu instrumentu kā pašvaldība referendums par ļoti svarīgiem un aktuāliem jautājumiem Liepājā. Mūsu viena no prioritātēm noteikti ir demogrāfijas politika, ko mēs varam risināt tātad domas sastāvā. Un trešā lieta – izglītība, ko mēs arī noteikti risināsim, jo darba spēks ir tāds, kāda ir šī mūsu cilvēka domāšana, kāda ir viņa izglītība, un mums šis jautājums būs jārisina, liekot akcentu uz profesionālu tehniskām iemaņām, jo bezdarbnieku masa lielā skaitā darba vietas ir, darba piedāvājumi ir, bet nav kvalifikācija. Un tātad mēs caur izglītības pārvaldi, izmantojot to, kad skolām ir tomēr autonomija izvēlēties mācības saturu, risināsim šo problēmu, lai veicinātu jauniešos pozitīvas karjeras izvēli, kas tādā veidā šie cilvēki nonāktu kā tiešām kvalitatīvi darbinieki darba tirgu, nevis kā bieži tas notiek. Jā, cilvēks pabeidz vidusskolu, un ko tad es tālāk darīšu? Man draudzene iet uz augstskolu, tur var tikt budžeta grupā, tur nav jāmaksā. 4 gadi ir iegūta kāda specialitāte, piemēram, Liepājas universitātē vai kāds pedagoģisks kvalifikācija, bet reāli dzīvē šis cilvēks darbu dabūt nevar. Es, piemēram, pats strādāju pirms dažiem gadiem Latvijas pastā, man bija kādi 3 darbinieki, operatori, maģistra grādu, pedagoģija, filoloģija, pasta operatori. Tātad cilvēki ir 6 gadus nometuši zemē, ir tērējuši līdzekļus, un darba tirgu viņi pieprasīt būtībā nav. Un labi, paldies. Mēs turpināsim. Jā, lūdzu, Aija Raudiņa, Kristīga Demokrātiskā savienība. Labvakar. Es esmu Aija Raudiņa, Kristīgo Demokrātu savienības Liepājas nodaļas vadītāja un sarakstu līderi.
Mūsu sarakstā ir 8 kandidāti, visi izglītoti, pieredzējuši cilvēki gan valsts pārvaldē, gan pašvaldību darbā, kā arī juristi, ekonomisti, politiķi un tā tālāk. Un es gribu uzsvērt, ka mums ir ļoti laba komanda, ar kur mēs startējam šajās vēlēšanās. Runājot par programmu, kādējais programma ir sistēmiska programma, jo mūsu mērķis ir konceptuālā līmenī mainīt pašvaldības uzstādījumus pārvaldībā. Šobrīd Liepājas pašvaldības koncepcija ir vērsta uz atsevišķu cilvēku labumu, bet mūsu programmas mērķis ir liepājnieku labklājība, Liepājas sabiedrības labklājība. Es nekādā gadījumā negribu noniecināt pārējo Liepājas partiju programmas. Tās ir ļoti labas, ļoti labs plāns, domas izpild varai, jo šeit ir uzskaitīta uzdevuma, kas ir jāveic domas komisijām, domas institūcijām, un to nosaka arī pašvaldību likuma 15. pants, kādi uzdevumi ir jāveic pašvaldībām. Bet mēs domājam citās kategorijās, un mēs gribam mainīt domas darbu konceptuālā līmenī. Ja būs nepieciešams, veiksim audit visās institūcijās, domas pārskatīsim budžetu un tā tālāk. Tādēļ arī mūsu programmā ir ielikts tādas kategorijas kā subsidiaritāte, laba pārvaldība, un tas arī to nozīmē, kad pilsētā ir nepieciešama godīga konkurence, atklātība, caurspīdīgums. Un runājot par veicamajiem darbiem, mēs esam savai konceptuālai programmai sagatavojuši rīcību programmu, kur katra tēze ir aprakstīta ar konkrētiem darbiem un konkrētām institūcijām, kam tā būtu jāveic, bet 4000 zīmju ierobežojumu dēļ mēs to nevarējām pievienot programmai, tāpēc mums tas ir atsevišķs dokuments, kurā ir aprakstīt viss mūsu uzdevumu. Kurā var iepazīties? Mēs labprāt iepazīstinātu pie mums, mūsu KDS birojā, vai arī uzstājoties jebkuras auditorijas priekšā, mēs esam gatavi aiciniet mūs un mēs iesim. Protams, iespēja robežās mēs turpmākā raidījuma daļā arī tad dosim jums iespēju izteikties un pastāstīt par to visu, bet neliels ieskats, kā tad liepājnieki vērtē esošās pašvaldības darbu un ko gaida no nākamās. Un pagadam kaut ko jau viņi pa bišķiņam liek klāt, kaut kādas ceļas viņi te remontē, bišķiņ tramvai viņi te kaut ko tā papildina. Tā kā, gluži teikt, kad neko nedara, tā jau nevar. Es noteikti gribētu redzēt vairāk turistus Liepājā. Noteikti papildus naudu ienākt un... Дороги строят, да, рельсы-то прокладывают. Ceļus būvē, sliedas liek, process notiek. Vairāk neko nevar pateikt. Varbūt vienīgi dikti ilgi tas notiek. Daudz vairāk uztaisīt izklaides vietas priekš jauniešiem. Lai nebūtu narkomānijas, alkoholismu un tā tālāk. Lai būtu ar ko nodarboties. Lai būtu bērniem ar ko nodarboties. Man ir 6. Es nezinu, ar ko viņus nodarbināt. Nezinu. Vēl viss ir priekšā. Jūtam rūpes par sevi. Nevar teikt, ka nekā nav. Tālāk būs vēl labāk. Paskatieties, apgaismojums izbūvēts tik gaiši. Pirmo reizi iznāca, nesapratu, kur esmu. Tik gaiši. Man patīk. Viss kaut ko rosās un dar kaut ko. Tad smukāk pilsēt paliek. Vēl drīz Ledushalli. Grib nojaukt, tas būs, tā būs tragēdija. Man viss apmierina, kā sakopjam Liepāja viss kārtībā. Sporta laukuma nav Liepājā normāli. Это вот самое главное, что наши дороги, беда дороги. Ir labi, ielas tājas, tas ir labi. Kad aizbrauc citur, tur slikti, bet mums labi.
Vienīgais, kas būtu vajadzīgs, uzlikt kādu soliņu un sakārtot pieturvietas. Izdarīts daudz. Vēl celiņš. Cepurnost. Zirņi ielu, ganību ielu. Super. Turisms. Karogu pazaudējām. Jādabu atpakaļ. Jā, turpinām mūsu priekšvēlēšanu diskusiju, novada izvēle, šoreiz gan izvēles Liepāja, un mums studijā ir trīs sarakstu pārstāvi, tātad par cilvēktiesībām vienotā Latvijā Elita Kosaka, mūsu zeme Guntars Landmanis un Kristīga demokrātiskā savienība Aija Raudiņa. Izvērtējot tās programmas, kas ir no Liepājas partijām, visas 10, kas ir iesniegts uz pašvaldību vēlēšanām, jāsaka tā, ka viņas tomēr ir stipri līdzīgas. Vismaz divus vai pat trīs punktus visos sarakstos var atrast vienādus. Kā jūs vērtējat to, ka, teiksim, tās programmas ir vienas, kā panākt to, lai šīs programmas tiktu īstenotas dzīvē? Jo tās domas ir labas visiem, jā, teiksim, visi, kas startē, vismaz spriežot pēc programmām, ja tās idejas ir labas, kā panākt to, lai šīs programmas tiktu īstenotas dzīvē? Tas ir vienkārši, ir jāmaina sistēma, kā jau es minēju. Ja mēs mainīsim pašvaldības koncepciju, tad radīsies arī darba vietas un radīsies attiecīgi finanses un viss notiks. Kā to izdarīt? Kā konkrēti? Jā, kā konkrēti, jā. Nu, teiksim, ko tajā sistēmā mainīt, varbūt tās vienu vai divas lietas nosaucēt? Tas ir jārunā uzreiz par likumdošanu. Arī likumdošana mūs ierobežo. Piemēram, likums par pašvaldībām nosaka mums 23 funkcijas, bet mums netiek tās funkcijas attaisnots ar finanšu līdzekļiem. Un ja pašvaldībai nav dota vāra, savā teritorijā piedalīties uzņēmēja darbībā, pelnīt naudu, tad faktiski mēs tās funkcijas nespējam beigt. Tas nozīmē, ka jūs ierosināsiet vispirms izmaiņas likumdošanā, ja? Ka, teiksim, tas būtu tas pirmais solis, kas būtu sperams, ja, lai kaut ko mainītu. Nu, tas ir viens no pirmajiem soļiem. Jāsāk jau ir ar pašvaldību. Un jāveic izmaiņas pašvaldībā pirmkārt un pēc tam. Kādā ziņā? Nu, tādā, kā es jau minēju, kad nedarīgs būt, ka pašvaldības koncepcija ir vērsta uz atsevišķu cilvēku labumu. Pašvaldības koncepcijai ir jāaptver visa sabiedrība, lai katram liepājniekam ir vienādas iespējas izpausties. Labi, paldies, lūdzu. Jā, paturpinot šo tēmu, man jāsaka tā, ka tiešām, kas ir valsts? No kā sastāv šī valsts summa? Valsts summa sastāv no saskaitāmiem, un saskaitāmie tā tad ir šīs pašvaldības. Bet, diemžēl, Latvijā arī pētot, kādas lietas notiek citos novados, man ir radies iespaids, ka mums ir ļoti centralizēta vara, vienā noteiktā Rīgā, kur ir viss šīs ministrijas un aģentūras, un būtībā pašvaldības tiešām ir tādā, nu, bārenīšu apdalīto lomā, un arī mēs savā programmā Mūsu zem ir ierakstījuši šo ideju par varas decentralizāciju, un pat, protams, tālākā griezumā, vienojoties gan Liepājas pašvaldībai citām, tas būtu pašvaldības savienības ietvaros rosināt likumdošanā tik sistēmiskas pārmaiņas, kā tiešām Latviju dibināt par federatīvu valsti. Tas ir līdzīgi kā Vācijā. Tas tāds plašāks jautājums un gluži ir... nav pašvaldības jautājums, bet nu, ko tad jūs darītu? Tad, teiksim, jūs sākat ar šo likumdošanas izmaiņām arī, tas ja? Ir turpinot kolēģis teikto. Mēs teiktu gan, kad nu, pašvaldībai drusku oponējot kolēģi no kristīgiem demokrātiem, kad tomēr cilvēks ir prioritāte un cilvēku pašvaldībai ir jābūt orientētam uz cilvēku un cilvēkam ar pašvaldību ir jābūt ciešai sazobei. Jūs prāt, tas šobrīd nav pilnīgi? Pilnīgi noteikti, ka nav pilnīgi. Un es arī domāju, arī, kad mēs runājam, šeit klausiemies šos iedzīvotāju viedokļus, iedzīvotāju neapmierinātība tiešām ir pamatota daudzos jautājumos. Kaut vai, piemēram, man bija tikšanās pirms nedēļas Velnciemā ar privātu māju rajonā ar iedzīvotājiem,
Un viss kā viens teica, nekustamā īpašuma zemes nodoklis ir par augsts. Ar katru gadu tas aug pa plus 5, plus 6, plus 7 latiem. Daudz pensionāru, kas tur dzīvo, cilvēkiem runājam, mūsu zemes sapulcē nolēmumu izvirzīt ierosinājumu, noteikt nekustamā īpašuma un zemes nodokļu griestus 20 lati apmērā. Viena bet lietām, nekustamais īpašuma nodoklis ir viens no tiem nedaudzajiem, kas ienāk pašvaldības budžetā. Tas nozīmē, ka ja jūs strādāsiet pašvaldībā, jums samazināsiet ienākumu. Kā jūs domājat to kompensēt? Ir muļķīgi domāt, ka pašvaldība ir jāuztur tikai no tā, apliekot cilvēks ar nodevām un nodokļiem. Tātad mums ir jāveic sistēmisks darbs, lai veidot šeit ražošanu, attīstīt uzņēmēju darbību, maksu visiem spēkiem piesaistīt investīcijas, arī izmantot šos jau iestrādātos ceļus uz Eiropas fondiem arī. Par uzņēmēju darbību un Eiropas fondiem mēs vēl runāsim. Es tik vēl gribu piebilst, ka ar likumdošanu, ar valsts likumdošanu ir noteikts, kāds ir nekustamā nodokļa apmērs. Jā. Bet mēs varam mani? Jā. Nu jā, tad tas nozīmē, ka jūs tomēr sāksiet ar to, kad diskutēsiet valstiskā līmenī. Noteikti. Jā, lūdzu par programmām, kā tās īstenot. Jā, kā īstenot. Redziet, lieta ir tāda, es nepabeidzu savu iepriekšēju uzstāšanu un saku, tad es turpināšu, ka pilsētai ir nepieciešams saimnieks. Diemžēl mūsu pilsēta ir tāda, kāda viņa ir, jo valdoša koalīcija aizraujās ar savu kaut kādu interešu tad risināšanu, ko atbalstīs arī mani kolēģi, ja. Šajā sakarā es uzskatu, ka lai pilsēta attīstītos un tas process ietu straujāk, ja, nepieciešams uzklausīt ne tikai valdošās koalīcijas viedokli, bet arī opozīcijas deputātus arī. Ja, mana pieredze, 8 gadu pieredze liecina par to, ka manas idejas, ja, kuras izteiktas kā opozīcijas sākotnē tiek noraidītas, pēc tam viņas ir tiek īstenotas. Man nav žēl, ja, bet ja mēs strādātu saliedietāk, ja, ieklausītos viens otra teiktā, ja, un ja es domas sēdē saku, cienījami deputāti, jūs pieņemat pretlikumīgu lēmumu, ja, es to apstrīdēšu tiesā. Man saka, jūs neko nesaprotiet ne likumiem, pēc tam senāta augstākas tiesu instances spriedums, pasliktu Liepājas pilsētas domē, ja, nu tad jāklausās, ko jums saka. Varbūt ja? Jūs varat kādu konkrētu piemēru nosaukt. Lūdzu. Turēdas 15 atteikums privatizēt vien dzīvokļa māju atteikums privatizēt, ja? Es domāju, sēdi atklāti pateicu, ja, jūs taču pārkāpjat likumu, ja? Ja es vinnēju pēc kārtas visas trīs tiesas sēdes. Un labi, Liepājas pilsētas domas priekšsēdētājs saskaņā ar likumu par pašvaldībām atbildi paras tiesas spriedumu izpildi un tiem cilvēkiem to māju nodeva privatizāciju, bet vajadzēja 3 gadus. Un neviens pat tiem cilvēkiem neatvainojas. Kaut arī domas sēdējies pateicu, ja? Jūs vismaz atvainojaties tiem cilvēkiem. Tad šajā sakarā es uzskatu, ka primārais ir pirmkārt likumdošanas ievērošanas problēmas Liepājas pilsētas domē un otrs komunikācija gan ar deputātiem, gan ar iedzīvotājiem. Jo redziet, kur ir problēma? Jā, mums pat bija doma ārkārtē komitejas sēdes saistībā ar situāciju metalurgā. Jā. Es speciāli uzaicināju publiski, lai cilvēki atnāktu un uzklausītos. Jā, paklausītos, kas vispār tur notiek. Jā. Viņus viss izraidīja no zāles, tad otrajā zālē nolika video ekrānu un bija sakārtots tā, ka pat nevarēja saklausīt, ko tad runāja Terenciva kungs atbildot uz maniem jautājumiem. Jā. Kad tika samazināts cilvēku skaits, kad tas notiksies, ja, cik būs cilvēki atlaisti, tas taču viss ļoti interesē sabiedrību. Tas ir cilvēku likteņi, bet, diemžēl, mums tā izveidojas tā situācija, ja, ka vienkāršais cilvēks ir nekas. Un tas nav normāli. Un es uzskatu, ka var šajā gadījumā, ja, mēs arī strādāsim pie tā, lai katrs tiktu uzklausīts un viņa problēma būtu atrisināta. Kā to īstenot dzīvē? Vairāk tiksieties ar iedzīvotājiem? Kā tas notiks? Redziet, problēma ir tāda. Ja, es jau tā pieņēmu ļoti daudz cilvēku simtiem, ja, bet tā informācija ienāk pašplūsmā. Ja, vajag komunicēt ar iedzīvotājiem, ja, un viņi paši izstāstīs, kādas ir sāpes, kādas ir problēmas, un pateica pareizi, ja bija velns iemā, runāja ar cilvēkiem, ja cilvēki sūdzās, jāmeklē risinājumu, kā to jautājumu atrisināt. Ja, bet, diemžēl, ja, es neredzu pēdējos gadus, lai tādā veidā vienkārši iedzīvotāji varētu komunicēt ar mūsu domas vadību. Visās programmās gandrīz var atrast tādu lietu kā uzņēmējdarbība, jaunu darba vietu radīšana, uzņēmējdarbībai pievilcīga vide. Ja, šeit priekšā par cilvēku tiesībām vienotā Latvijā programma Liepājas attīstības pārvaldē kā galvenais mērķis virzīt jaunu ražotāju pakalpojumu sniedzēju piesaistīšanu. Kā darīsiet,
kā tas būtu jādara, kā to īstenot, lai tas tiešām tā dzīvē arī notiktu? Ļoti vienkārši. Ja? Mums jāizmanto mūsu izdevēja geogrāfisko stāvokli. Ja? Mums ir jāsadarbojas gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju, gan ar Rietumu valstīm, ja? Izmantojot tieši to iespēju, ka mums ir ļoti lielas dotības. Mums, es jau teicu, tranzīti izmantot, tad iespējas otrkārt. Mums ir radnieciski sakari, mums ir radinieki gan Krievijā, gan Baltkrievijā. Tas ir ļoti svarīgs apstāklis veicot biznesu šajās valstīs. Ja? Un, protams, ka mēs to arī izmantosim. Mēs agrāk arī bija uzņēmēji, man bija uzņēmums, ko strādāju ar Baltkrieviju uzņēmumu Belvest, ja? Un tie veikali turpinā arī strādāt, vienkārši es tagad esmu juristi un strādāju citu jomu. Ja? Bet lieta ir tāda, mēs neizmantojam savu galveno potenciālu. Mums ir lieliska iespēja izveidot kurortu. Ja? Un mēs esam pieprasīti gan Krievijā, gan... No iestrādnes ir šobrīd, cik man zināms, tiek virzīts jautājums, lai piesaistītu Eiropas naudas, ja? Jo teiksim, uzņēmēji ir pauduši viedokli, kur vajadzīgs atbalsts līdzīgi kā Lietuvā. Tas notiek. Bet tā brīnišķīga ideja apgaismojas Eska kungu trīs dienas pēc tam, kad es to pateicu televīzijā, kad man bija televīzijas raidījums pie Mikinam, ja, saistīts ar koksa rūpnīcu. Un kad man tika uzdots jautājums, kādu jūs gribētu redzēt pilsētu, es arī pateicu, ja, ka piemērs Druskininkā, ja, kur varēja ar valsts atbalstu izveidot tādu kurortu, ka viņam pat novembrī ir gandrīz 90% piepildītas vietas. Ja, un mums visas iespējas ir. Nu, tur ir šis valsts un Eiropas fonds tieši piesaist. Tā, tieši tā. Mums tas arī ir jautājums, kas acīm redzot ir jārisina valstiskā līmenī. Bet šajā gadījumā tas tik 15 gadi bija tā iespēja, kāpēc sēdēja gaidīja. Pēdējo gadu tikai tā ideja parādījās. Kāpēc? Un pie nosacījuma, ja mums uzbūvēs to koksa rūpnīcu, par to kurortu mēs varēsim aizmirst. Ja? Un šajā gadījumā tas arī ir paradoks. Ja? No vienas puses, ja mēs gribam attīstīt pilsētu kā kurortu, tad mums konkrēti jāskatās, kāda uzņēmēja darbība lielajos uzņēmumos šeit ir pieļaujama. Ja tā būs stipri piesārņojuša un kaitīga videi, ja, mēs varam taisīt visu, ko kurorta šeit nebūs, neviens šeit nebrauks. Ja. Un šeit jau ir tā problēma attīstības pārvaldei izstrādāt to vīziju, ja, uz kuru pusi mēs ejam. Tātad uzņēmēja darbības attīstībai, sadarbības partneru meklēšana rietumos un austrumos, jā, plus turismu vai kurortoloģijas attīst. Tieši tā, un uz tā pamata, ja mums būs kurorts, jā, tad piesaistās pārtikas ražošana, suvenīru ražošana, to, kas mums ļoti labi izdodas, jā, mūsu pārtika ir pieprasīta. Labi, mēs paldies. Varam piedāvāt. Jā, lūdzu, papildinot par uzņēmēja darbību, praksa rāda, ka arī pašvaldības ļoti labi var iesaistīties uzņēmēja darbībā, un tas ir pozitīvi un veicinoši arī no tāda viedokļa, ka tas sāsina konkurents, un kur ir konkurents, tur ir pievilcīgas cenas. Un arī ieņēmumi. Mums ir pieredze sadarbībā ar Vācijas kristīgiem demokrātiem. Mēs esam pētījuši Vācijas pieredzi, un mēs redzējām praksē, kā uzņēmumi, kā pašvaldības uzņēmumi pelna naudu un kā pašvaldības spēja menedžēt gan veikalus, gan atkritumus. Bet mums tas ir ar likumdošanu, pašvaldībai nav šāda funkcija uzņēmēja darbības. Jūs ierosināt, ka vajadzētu šādu pieredzi, ka pašvaldībai vajadzētu iesaistīties aktīvā uzņēmēja darbībā, tad nodarboties ar uzņēmēja darbību. Tieši tā, kopā ar visām tām funkcijām, kuras mēs varētu no valsts pārņemt pašvaldībā, mēs būtu arī spējami. Uzņēmēja darbība arī nav pašvaldība, arī valsts, teiksim. Runājot par mums ar valsti noteiktās funkcijas, mēs varētu, teiksim, daļu no šīm funkcijām pārņemt pašvaldībā un savukārt tas mums dot iespēju attīstīt uzņēmēja darbību un iesaistīties tajā. Tātad, principā, uzņēmēja darbības attīstība ar aktīvu pašvaldības līdzdalību un darbošanos. Publiskais un valsts un publiskā sadarbība, tas būtu vienkārši ideāli. Mūsu zemi, jā, kā jūs redzat uzņēmēja darbības attīstību un jaunu darba vietu veidošanu? Jā, un drusku piebilstot pie iepriekš teiktā,
jau tagad, piemēram, Rīgas pašvaldības teritorijā, ideja jau labi noteikti no sirds domāt, ir Rīgas pašvaldība ir izlēmusi dibināt uzņēmumu, kas ražos dzeramo ūdeņu. Un tā tad piegādās iestādēm un laidīs apgrozībā tirgu, un par to jau ir satraukušies tātad uzņēmēji. Nu, tie, kas arī citūdens ražotāji. Un līdz ar to, protams, kad pastāv ļoti liels korupcijas risks, kad tātad šie pašvaldības ierēģi saliks tur, tā kā saka, savus cilvēks radinieks un tamlīdzīgi, un gūs priekšrocības. Un mūsu situācijā, kad Liepājā jau tagad darbojas korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, kratsēs pārvaldu un meklē dažādas slepenas konas amatpersonām, es nezinu, vai būtu vēlams sasaistīt uzņēmējdarbību pašvaldību. Kā es redzu? Es lielā mērā teiktu tā. Es teiktu, kurs sāksies uzņēmēja darbība, uzņēmums, vārda, būtība ir uzņēmīgs cilvēks. Tātad uzņēmīgs cilvēks radošs. Tātad arī... Kur rast mums šādas cilvēks? Kur rast cilvēks? Kā mums to lietu risināt? Es vēl vienreiz atgriežos pie šīs pamatlietas. Tātad pie izglītības, pie cilvēku noteiktas, plānveidīgas, mērtiecīgas programmas, lai veicinātu... To, ka cilvēki apgūst amatu, lai nav tikai sociologi, politologi vai, teiksim, dažādi sociālie darbinieki, viņi ir vajadzīgi, bet ir jābūt plānam, cik cilvēks vajag. Mums varbūt, mēs varam radīt, teiksim, plānu, mēs te trīs radam, davai ceļam Liepājā ķieģeļa rūpnīca. A problēma būs kāda? Kur būs šie, teiksim, ķieģeļa cepļa operatori, inženieri vai tie būs sagatavoti? Ja. Vai kā tad teiksim, noteikti, kuras profesijas ir vajadzīgas, kā to, jo, teiksim, tā ir cilvēka brīva izvēle, ko viņš izvēlās, kādas studiju programmas Jā, mācīties? Jā, bet vienkārši mūsu šī sabiedrības izglītības sistēma ir balstīta uz ko? Ā, bērniņ, esi veiksmīgs, noteikti, tev vajag iet uz augstu skolu, tev vajag veidot karjeru, tev būs uzvalks, tev būs balts kreklis, tev būs, kas nebūs jādara, pa sēdēs kabinetā un saņems algu. Domāšana kā tāda tiek... bērniem nepareiz virzīt, a profskolā, nu tur jau tāda lūzeri. Kā jūs kā pašvaldības deputāts varētu šādu jautājumu risināt? Kāda būtu tie pilnīgi programma un tās lietas? Es jau esmu runājis ar izglītības nozares pārstāvjiem, aicināt to tad ekspertu grupus triecienu tempā, virzam šīs idejas, saucam kopā skolu vadības pārstāvis, jo viņi savās programmās, tātad arī apmācību kursos var veikt šīs izmaiņas, varam arī dibināt tādas lietas, kā skolnieks jau skolas gados, kad varētu iet, nu, praktizēties kādā uzņēmumā, ne tikai ekskursijā tur bulciņu apēst vai paskatīties muzeju, bet praktizēties, apgūt, ieinteresēties par šīm profesijām, arī runāt ar piesaistīt uzņēmumus, kas arī nākt uz skolām, un tātad arī būt šī sazoba vispusīgā, lai, jo es saskatu, tā ir problēma. Par to privāto uzņēmēju kā labāko variantu. Mums šobrīd ir piemērs Liepājas Metalurgs. Privāts uzņēmums. Nu, tur ir vajadzīga valsts nacionalizācija, tas cits stāsts. Labi, es domāju, ka par Metalurgu mēs vēl te ilgi varēsim diskutēt, ja mēs šo tēmu aizskarsim. Jā, tagad jums ir iespēja vienam otram uzdot jautājumus, tātad sāksim ar Aira Audiņu, tātad Elitai Kosakai lūdzu. Kāds būtu jūs jautājums? Principā viss partijas savā programmā ir ielikuši tādu uzstādījumu paaugstināt liepājnieku labklājību. Kādā veidā jūs saredzat, kā mēs varam samazināt to dramatisko atšķirību starp multimiljonāriem un tiem nabagiem, teiksim, vārdu, sauksim lietas īstos vārdos, kur pārtiek no maizītes, ko viņa, nu, atrod miskastē vai sanabagu. Jā, nu, es jums pateikšu tā. Ja latvieši turpinās balsot tikai par sarakstu, partijas sarakstu, redzot priekšā tikai partijas programmu, redzot priekšā tikai nacionālo ideju, ja, tā atšķirība mums arī turpināsies. Ja, ja sabiedrība tad saliedieta un nešķelta, ja, pašlaik mums ir tā sašķeltība
starp citautiešiem un latviešiem. Ja? Ja būs tā vienotība, tad būs tā pārticība, labklājība un vispārējais, kā mēs visi arī vēlamies. Diemžēl, es šodien biju Kurzemes vārdā diskusijā, diskusijā piedalījās Tevzemi un Brībai visu Latviju pārstāvis, ja? Viņa redz tikai latvisku Liepāju kā tādu. Ja? Šajā gadījumā vēsturiska pieredze liecina par to, ka Liepājā paudzēm dzīvo ne tikai latvieši, un to ir jāapzinās. Un šajā gadījumā 20 gadi mums pazaudēti tikai tādēļ, ka mēs šeit šķirojām, tu esi īstais latvietis, tu neesi īstais latvietis. Ja? Un šeit ir tā sals. Ja mūsu iedzīvotāji beidzot sapratīs, ja, ka jāskatās, ko cilvēks reāli dara, tad tā mēs arī sasniegsim to mērķi, labklājību. Paldies. Bet, nu, jā, jo bagātākie cilvēki tomēr Liepājā ir ne jau latvieši, un tas nav pēc nacionālā principa. Jā, varbūt jūs jautājums Guntaram Landmanim. Jā. Jā, es gribēju vaicāt, kādas ir jūsu prioritātes šobrīd? Ko jūs nostādat par savu prioritātu pro uzdevumu, kad jūs, ja jūs nonāksiet pašvaldībā? Jā, atbildot uz jūsu jautājumu un izsakot arī reizē repliku Osakas kundzei, es gribētu teikt, ka, protams, mēs netaismies veikt kādu nacionālo segregāciju, bet mēs noteikti pastāvam uz tādu lietu, ka latviešu valoda valsts ir valsts valoda, kad okupācijas fakta atzīšana latviešu publikai ir tomēr aktuāla lieta, tā ir emocionāla lieta, tāpat kā ebrejiem holokausta jautājums. Un cienīsim viens otru, tad viss arī būs labi. Runājam par prioritātēm citām. Tātad man, kā cilvēkam, kam pašam bērnu, kurš saskarās arī ar citiem cilvēkiem, viena no šīm prioritātēm ir tātad šīs demogrāfijas jautājumi, demogrāfijas lieta jautājumi. Un zinot, kāda situācija cilvēkiem ir, es pats arī esmu viens baznīcas draudzes loceklis, un mēs veicam arī palīdzības darbu ikdienā. Saskaramies ar ļoti dažādiem cilvēkiem, ļoti varbūt dažādiem ģimenēm. Varbūt mēģināsim nedaudz konkrētāk. Es atļaušos iestarpināt savu starpjautājumu. Jūs programmā ir par šo atbalstu programmu jaundzimušiem 1000 latu mēnesī, vienreizējais pabalsts un līdz 2 gadu vecumam ikmēneša pabalsts 200 latu apmērā. Jā. Es saprotu, ka tas ir tas, kā varētu veicināt. Protams, tas viss būtu ļoti jauku, bet no kam kurai nozarei, kam jūs atņēmsiet, jā, lai tātad nodrošināt, jo tie ir viennozīmīgi daudz miljonu? Noteikti naudas līdzekļu sadalījums Liepājas budžetā ir jāpārskata. Pirmā lieta, cilvēks, kad jūt labklājību, viens ir, kā šeit runāja kolēģi par nacionāliem jautājumiem runājot, tā ir viens bloks. Otrs ir arī, ka cilvēks jūtās, ka viņš ir vajadzīgs, ka viņš nav tikai tā piektais ritenis. Par naudiņu mēs runājam. Kur ņemt tos miljonus, jālai šos pabalsus dotu, lai varētu to tad dzimt daudzie liepājnieki? Viena no lietām ir optimizēt šos administratīvos izdevumus. Es teiktu tā, domas priekšsēdētājam un arī citām personām alga nedrīkst būt lielāka par vidējo Liepājas algu. Tātad tur jau būtu milzīgs ietaupījums. Un arī, teiksim, miljonu diez vai tur sanāk, bet ietaupījums jā. Vai arī viena amatpersona vienlaiks nevar būt kādās vairākās, es nezinu, cik par 8 vai 10 padomēs, ar nosacījumu lūdzu es kaut 20, bet algu tu saņem vienā vietā. Labi, paldies. Kosaks kundze, jūsu jautājums vistīgiem demokrātiskās. Es iepazinos ar jūsu programmu. Sakiet lūdzu, kāpēc viņa tāda vispārīga, viņa nav domāta tieši Liepājai? Kāpēc tā? Kā jau sākumā teicu, tā ir mūsu konceptuālā programma, sistēmiskā programma, un pie šīs programmas mums ir visi tie darbi, kas ir jūsu programmās, un arī attiecīgās institūcijas, kuriem šie darbi būtu jāveic, bet mūsu programma ir konceptuāla tāpēc, ka mēs tiešām saprotam, kad ir pienācis tas brīdis, kad ir jāmaina pašvaldības koncepcija struktūrāli, konceptuāli un sistēmiski. Jo tālāk ar šādu te koncepciju Liepāja neattīstīsies. Paldies. Jūs jautājums Guntaram Landmanim. Jā, sakiet lūdzu, ja jūs ievēlēs domē, ar kurām partijām jūs sadarbosities? Es šo jautājumu atbildēšu sekojoši. Pirmām kārtām ir jāredz, kāda būs vēlēšana rezultāti, ko Liepājnieki izvēlēsies. Tad mēs arī skatīsimies, kā šo jautājumu risināt.
Nu, ar PCT vēl pieņemsim? Ar PCT vēl mēs noteikti skatīsimies šo jūsu attieksmi. Cik es saprotu, jūs rīkojat jūs patī referendumu par vācu parakstus, lai Latvijā pilsonība tik piešķirta automātiski visiem. Uz šādi nostādnes mēs noteikti nevaram sadarboties un nesadarbosimies. Un tāpat mēs nesadarbosimies ar šo jau Nacionālo boļševiku partiju Osipovu, margināļu organizāciju, kur finansē Krievijas spēcdienu, es kā teicu, jums ir tādi, jums ir, jūs tā izsakt, jā, ja tam ir pierādījumi, tad labi, ja ne, tad tas ir apvainojums. Labi, neiedziļināsimies citās. Tātad, Gunter Landman, jūs jautājumus pirms tātad Aijai Raudiņai. Jā, kā jūs skatāties uz tādu iespēju, mūsu zemes rīcības programmā ir iekļaut tādu ideju, kā kompensēt Liepājas bērniem 18 gadu vecumam ārstniecības un medikamentu izdevums? Vai jūs partija, ja mums būs jāsadarbojas, vai jūs atbalstīšat šo ieceri? Jā, medicīna ir mūsu programmas vājā vieta. Mēs šeit neesam īpašs uzstādījums ielikuši medicīnas jautājumus, bet tas, ka ar medicīnas sistēmu kaut kas nav kārtībā, tas ir pilnīgi noteikti, un ka tas ir pašvaldības kompetence kaut ko mainīt savā komūnā attiecībā uz medicīnas pakalpojumiem. Tas, tur es jums noteikti piekrīt, bet runājot par līdz 18 gadiem, jau bērniem ir bezmaksas medicīna. Nu, nav. Es saku par ārstniecības pakalpojumiem medikamentiem. Medikamenti, ne, pa medikamentiem, tur ir atsevišķs tās, tur ir recepts, kas ir par maks un kas ir bez maks. Lielāko tiesa. Par medikamentiem man grūti jums atbildēt, jo tas ir ārpus manas kompetences. Labi, paldies. Jūs jautājums vēl tā, ko sakai? Jā, man bija Kurzemes vārdā pirms kādas nedēļas diskusija ar kolēģi, arī kandidāti Jeļena Osipova, viņa teica, ka viņas partija gatava Liepājā uzsliet pieminekli sarkanajam teroristam Imantam Sudmalim, vai arī jūs partija būtu gatava šādi ieceru atbalstīt? Redziet, jā, to apsola tā jūsu tad kolēģi, kura to apsolīja, tad tas jautājums arī ir pie viņas. Ja? Šajā gadījumā tā nav mūsu programmas mērķis. Bet ja nāks viņa uz domu ar iesniegumu un lūks, teiksim, jūs partija atbalstīt šādu ideju, jūs teiksiet, atbalstīsiet vai nē? Pirmkārt, jautājums ir par vietu. Ja tā ir, pieņemsim, pie muzeja vieta, kur mums atrodas vairāki pieminekli, tas ir pilnīgi normāli, jo pieņemsim Druskininkājā, kur es biju, ja, ir izveidots pat vesels parsk grutas. Ja, tur brauc turisti skatīties. Ja, tieši padomi simboliku. Ja jūs būtu, pieņemsim, 3. maijā Liepājas muzejā, bija atklāta kolekciju tad izstāde, un tur tieši arī ir tad arī viena kolekcija padomju māksla. Tas ir, ja tas ir mākslas priekšmets, kāpēc ne? Labi, paldies, un mūsu diskusijas noslēgumā vēl pavisam īsi, pavisam tiešām īsi viena teikuma robežās. Tad kas būs tas pirmais darbs, ko jūs darīsiet, kad, ja jūsu partija vai jūs konkrēti ievēlēs pašvaldībā? Sāksim ar jums, lūdzu. Jā. Es ar prieku paskatītos domes dokumentus, kuri man pašlaik nav pieejami. Daudz ir tādi dokumenti? Daudz. Jums, lūdzu. Mans pirmais darbs. Es noteikti nolieku galvu un pateiktos Dievam un Liepājniekiem par uzticību. Paldies! Mēs, ja būs nepieciešams, mēs veiksim pilnu domas audit, gan finanšu, gan institucionālo, lai konstatētu situāciju šī brīža un tad attiecīgi zināt, kā rīkoties tālāk. Labi, teikšu jums paldies par sarunu. Šovakar mūsu studijā bija trīs deputātu kandidātu saraksti, kuri piedalās pašvaldību vēlēšanās Liepājā. Plašāk ar šo sarakstu programmām var iepazīties Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā un, protams, noteikti uzdot arī savus jautājumus, tiekoties ar deputātu kandidātiem. Paldies, ka skatījāties. Visu labu!